Izglītības un zinātnes ministrija uzsver, ka augstskolu apvienošanas process ir neizbēgams. Tam piekrīt arī izglītības politikas eksperti. Taču joprojām nav skaidrs, kā un kad tas notiks. Ministrijas ierēģi pašlaik atturas atklāt, kāds ir ministrijas plāns augstskolu apvienošanai, un šāda nostāja rada minējumus un jaunas bažas. Vairāk stāsta Zanda Ozola Valode. Augstākajā izglītībā ir jābūt pārmaiņām. To uzsver visas procesā iesaistītās puses. Tiesa katrai ir savs redzējums uz to, kā tam būtu jānotiek. Izglītības un zinātnes ministrija saka, augstskolu konsolidācijas process jau ir iesākts. Katras institūcijas gadījumā ir jāskatās individuāli un ir jāvērtē, kas ir labākais attīstības ceļš, un jo nav divu vienādu institūciju. Kuras augstskolas tiks apvienotas, skaļi netiek pausts, taču ministrijas amatpersonas apgalvo, pastāvēs tās, par kurām pieņemts lēmums ieguldīt Eiropas struktūra fondu un kohēzijas fonda līdzekļus 44,5 miljonu eiro apmērā. No 17 valsts augstskolām šajā sarakstā ir 14. Piemēram, Latvijas universitātē līdz 20. Gadam plānots ieguldīt vairāk nekā 13 miljonus, savukārt Rīgas Tehniskajā universitātē vairāk nekā 11 miljonus eiro. Eiropas Savienības fondu līdzekļi netiks jau apvienošanai nolemtajai Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības akadēmijai, kā arī Jūras akadēmijai un Banku augstskolai. Ministrija gan nav pagaidām gatava kategoriskam paziņojumam, ka šīs iestādes gaidītu ir pivas liktenis. Tuvākajos plānos esot vienu koledžu pievienošanu un apvienošanu. Ja mums izdosies vienoties ar Latvijas universitāti par Olainas mehānikas koledžu, domāju, tas arī būs ļoti labs solis. Vai mēs šogad varēsim izdarīt vairāk, es jums nevaru pasacīt. Tam, ka izmaiņām jābūt, piekrīt arī augstākās izglītības padomes vadītājs. Apvienošanai būtu jānotiek pēc augstskolas tipa. Viņš gan nesaskata lielas iespējas samazināt augstskolu skaitu. Tad mehāniska salīdzināšana nepie kā mūs nevar īpaši novest, jo daudzveidības vēlreiz var uzsvert, tas ir mūsu ne tikai augstākās izglītības kā pašvērtība, bet tā ir vērtība visai Latvijas sabiedrībai, jo pastāv arī izvēles iespējas. Tās programmas, kurās nenāk studenti, tās jau sen ir likvidētas. Jānis Vētra uzsver, apvienošanas procesā svarīgi nepazaudēt katru atsevišķu vienību. Tajās gadu gaitā ieguldīti gan intelektuālie, gan arī būtiski publiskie resursi. Kopējo augstākās izglītības līmeni Latvijā viņš vērtē kā labu. Tikmēr bijušais izglītības un zinātnes ministrs Roberts Ķīlis saka, apvienošanās process ir neizbēgams, jo sarucis ir studentu skaits. Tikai pašlaik konsolidācija notiek bez noteikta plāna. Cik līdz ir pienācis? Mēs varam to droši fiksēt. Jauni, finansu vai ekonomikas pacēlumi nepalīdzēs palikt tikpat daudz augstskolām Latvijā kā līdz šim. Slīdākais ir tas, ka uz šo konsolidāciju iet bez skaida ir diskutēta plāna. Izglītības politikas eksperte Marija Golubeva norāda, apvienošanai jānotiek galvenokārt kvalitātes dēļ. Nelielās augstskolas lielākoties nespēja adekvāti samaksāt kvalificētiem mācību spēkiem. Vienalga, vai to pieņemt 17. vai 18. vai 19. gadā, šajā ziņā nekas nemainīsies, augstskolas negribēs, lai tas notiktu vairākums augstskolas negribēs, un es domāju, ka tikai ar politisko gribu un ar vēlmi tiešām uzlabot šo situāciju var pienākt un mēģināt kaut ko darīt, jo nekāds šis lēmums nebūs populārs. Augstākās izglītības padome norāda, konsolidācija var attiekties tikai uz 17 valsts augstskolām un 17 valsts koledžām. Pārējās 25 augstākās izglītības iestādes ir privātas. Zanda Ozola Balode, Andrejs Skangals, Latvijas televīzija.